Re! Viss ēters ir te! Lai spriestu par praktiskajiem jautājumiem, kā atbalstīt Ukrainas bēgļus, kuri nonāks Latvijā agrāk vai vēlāk, šodien sasaukta sanāksme Saeimas deputātu grupai, kas veidos sadarbību ar Ukrainas parlamentu. Sanāksme notiks pulksten vienos dienā attālināti. Arī pašlaik attālināti mēs esam sazinājušies ar šīs grupas vadītāju Aldi Adamoviču. Sveicināti! Labrīt! Labrīt! Lūdzu, iezīmējiet galvenos jautājumus, ko tad jūs šodien pārunāsiet šajā Saeimas deputātu sadarbības grupā ar Ukrainas parlamentāriešiem? Jā, nu, vispirmkārt, es gribu izteikt tiešām līdzjūtību bojā gājušajiem šai Ukrainas Krievijas kara darbībā un novēlēt ar izturību visiem, kas cīnās pret Krievijas agresiju Ukrainā šobrīd. Jā, parlamentā Ukrainas sadarbības grupa draudzībā ar Radu, ar Ukrainas parlamentu ir vislielākai 37 deputāti. Un, protams, ka šos pēdējos gadus mēs esam runājuši par daudzām lietām un sadarbību sadzīviskā jomā, gan pašvaldību reformās, gan izglītībā, gan komunālā saimniecībā, zemes reformā un pārunājuši daudzus citus jautājumus. Bet šobrīd, protams, ka ir šis aktuālais jautājums, ko un kā palīdzēt kara laikā. Tāpēc tiešām šodien pulkstens 13. Ir attālināts sasaukta šī sadraudzības grupas sanāksme. Mēs esam aicinājuši šodien arī valdības pārstāvjus, droši vien, ka premjera parlamentāro sekretāru Eviku Siliņu, tāpat tās iekšlietu ministrijas parlamentāro sekretāru vai valsts sekretāru, kuriem būs iespēja piedalīties, lai pirmkārt saprastu par šīs nakts pieņemtajām sankcijām, Eiropas Savienībā un arī ASV un citās valstīs. Tāpat, lai uzzinātu, protams, arī Ukraiņu pusi interesējušos jautājumus, jo bēgļu plūsma droši vien būs neizbēgama tuvākā laikā, lai saprastu, kā mēs praktiski un reāli varam palīdzēt un nodrošināt šo bēgļu ierašanos. Skaidrs, ka palīdzība tiešām ir ļoti, ļoti svarīga. Adamovičs kungs, vai jums ir izdevies sazināties šajās dienās ar Ukrainas kolēģiem, noskaidrot, kādos apstākļos viņi šobrīd ir un ko viņi saka, kas ir tieši tā palīdzība praktiskā, uzreiz palīdzība, kas viņiem ir vajadzīga? Jā, man ir izdevies sazināties vakar no rīta un aizvakar vakarā. Šorīt, diemžēl, vēl neesmu sazvanījies, bet viņa tā galvenā tiešām problēma un jautājums bija par to, ka šobrīd pietrūkst reāli militārās tehnikas, ko mēs tiešām ceram, ka NATO valstis palīdzēs piegādāt tuvākā laikā, kamēr ir iespējams. Un otrs arī šis tad kara bēgļu jautājums, arī pašu parlamenta deputātu ģimenes un bērni, viņi uzskata, ka ja Kijevā ienāks Krievijas armija, tad var tikt šantažēti, var tikt pakļauti briesmām, un tāpēc tiešām mēs šodien arī esam pašvaldību savienību aicinājuši, lai saprastu, ko un kādā veidā mēs organizējam. Jo pēc aprēķiniem mēs varētu uzņemt 10 000 cilvēku pirmajā laikā, līdz 3 mēnešiem, tas prasītu arī papildus apmēram 50 miljonus eiro no neparedzētiem gadījumiem. Tāpēc šodien būs uzaicināts arī vairākas pašvaldību vadītāji, lai mēs šos jautājumus jau konkrēti runātu savā starpā. Vakardien, jā, man izdevās arī ar Ukrainas vēstnieku Latvijā Aleksandru Miščenko sazināties vakarā. Viņi ik pa brīdiem no daudz dzīvokļu mājām, viņš uzturās Kijevā šobrīd, tad no daudz dzīvokļu mājām viņi ik pa brīdiem kā pagrabos metro patversmēs tiešām ir uzlidojumi briesmas, tā ka stāvoklis ir ļoti sarežģīts un diezgan bīstams. No ko mēs turpinām? Mēs uzturam sakarus un, protams, arī to, ko lūdz Radas deputāti, mēs cenšamies uzreiz komunicēt ar mūsu valdību, ar citu Eiropas Savienību valstu valdībām, tā ka uzturam sakarus.